Pirms gadiem simts vai drusku vairāk Rucavas amatnieks Valdis ar ģimeni ir pārnācis uz Rīgu dzīvot. Pats amatnieks lielajā Rīgā ātri ir iedzīvojies, taču vecmama katru dienu vaimanājusi, ka grib atpakaļ uz Kurzemi. Valdis domājis, ka ar laiku jau pieradīs, bet taču tas nav noticis. Valdis bija sasprātīgs vīrs, noskatījis ģimenes mājvietu aiz Āgenskalna kāpām, tā lai Rīgas gaļi nav redzami. Viņš visām ielām ir uzlicis Kurzemes saistītus vārdus. Pie savas mājas uzlicis zīmi Rucavas iela. Vecmama nu bijusi mierā palikt uz dzīvošanu šajā pusē. Tā arī šodien visiem, kuriem Kurzeme ir sirdī, var dzīvot Pārdaugavā un ikdienas braukt pa Rucavas, Ventspils vai Kukšu ielām.